śnieg. Leży śnieg. Oh my god. Viņi, kroči, mani nezirt, jo es esmu nomutojusies Discordā. Tik tā pūdala kaut kāda, bļēt, krūtka ir. Zaļa nesmu. Vai es iet kaut ko lūtot, bļēt, kaut kādu, bļēt, māju lielāku? Baha ir te pat tu dzirdi? Es dzirdu tā. Man cik tu izpederēt, bļēt, joba nav būtni. Mums pederē tā. Tā kāds tev pie danku nevajag? Uztaisīt. Pie danku? Jā. Vai Vika tev? Kas pie vēlme ir par danku, es esmu. Daudz par danku, ko tā vajag? Babavku vajag izvēlēt. Vajag vēl lūtu. Mums vajag jā, vēl palūtāties babavkai. Vajag šito steblē, re, ev kaut kas šaut. Babavka gar danka? No kaut kurienes. Kas tev par jēdzi? Bļēt, es dzirdu, no kādu mērķi. Kas es ir nesaprašanā? Kur ir reku vīri? Oh my god! Es nevaru viņam ierast. Vai es tā kā varu, ja? Šitas stulbais fucking loks. Ple, kas tiem pomtiem? Ple, tas bombas saip. Nē, viņš aizbaigas. Man ar tu stvalku jau, man vēl kādā. Pirmais čots, ko es trāpīju šodien. Viņam tu stvalku. Ever. Nav, blēt, loks. Es nepieskraftingoju bultas. Viņš man nekā nenogāzās. Jūs viņu dakāvāt? Jā. Jā? Jā. Ir šaujamais domā, ka tu bliežu, mēs ar loku nevaru vairs izpēc. Ir kaut kāds, bļēt? Ir, jā, ņem, bet dāk. Bet reučika nav? Koč reučiku iedod, nav? Ā, eku, Vika, ne... Kāpēc? Kāpēc? Labi, Vika. Nāc. Ņem kasi, tev šitais. Kad uz šaujumu. Šito ņem kas, tu Vika ņem šito. Babavku? Vai, bļēt, savādāk mēs tu, bļēt, atiet, ko tu tam žaram. Semī. Klīmesti, bļēt, jebaļie. Ķapīt darīja mūsu. Pistol būda, ko viņa izmet? A neko viņa met ārā. A ko viņa grib? Ņem plāksturus, ņupliņu mērķi. Kā man besi ārā, ka durvis vērās visu laiku. Raksti čatā. Ko tu gribi? Man? Nu, uzraksti čatā, ko tev vajag? Protams, ka tev... Kāpēc tad es metu tavā virzienā, nu jop tvoju maķi? Prapustīti noči. Paši viņa met viņš. Kāpēc jau man vajag? Ņemat, vienam četras šprices, otram četras šprices. Viņa man iedeva biņķikus tik daudz, tik nu tu biņķiku nav kaut kā. Trapus tīs nočvēt nos. Bļēt, tēmekļa jau šim sūdam nevaru. Paņemat šprices jau, es izmetim šprices. Man ir 16 šprices. Raktu čatā, čatu nelisa. Vienam otram izmetim. Paņem, ģirte. Duros. Jā, jā, šitā. Tā koka nav nekur. Šprits saņemsi, Vika? Ā, tev daudz ir, jā. Ko viņa tur nav? Jem. A ko viņa šaujumā nav? Jā, viņa ir. Bet danka uz muguru. Ev, uzrakstāt quest!
Līdz rītra quest. Kaut kad uz questus varam pildīt. Kas tur ir? Man visas tās būtas vajag. Nē, man tāds Tev reku questus Sandi var ņemt. Un bīt medveģa. Vienu lāci nošaukt skatnesi. Pistoli. Un bīt trīs lāčus. E, kur lūtājums ir čalis? Ejam lūtājumi. Stab! No. Tev! E, ja tu nošausi trīs lāčus, tu dabūsi kalašu. 700 porakā. Tā sē, surfera. 10 kā železas, 25 akmens, 20 koks. Kvest. Uzraksti kvest. Slīpsvītra kvest. Trīs lāči jānāk. Es ņem gribu iedot. Nav jau lāču. Zaļā medicīna. Tad čivo tu, bļet, nav, bļet, tu maš atradīt. Viņš skrien. Vienmēr viņš ir skrējienā. Kladā ieskrēja, Vika. Uzraksti. Jūs uzraksti, jā. Pildīsiet pakiņu kvestu. Viņš var pagaidīt. Es nesaprotu, viņš kādreiz tā apstājas. Edzi rekord, ka laša jau šķelnē. Tas mēs, tiesam mēs. Tiesam mēs no fucking PSRS. Mēs nekārši no... Kurēns Kastru Dībēl. Kastri Revčiks un 119 skrapu paņemt Revčiku ar patronām. O, mans škinkus. Šitā psūda, tas ir škatals. Avi kvesta nav par vilku, ev? Kas novāc par vilku? Es novāc. A, ja viņu izšķiedā vilku. Oh my god! Reutons, reutons jālēk par vilku, jālēk. Mīvīgi. Taigājumā. Kvests, vai tā nav uz vilku? Nē, tev ir jānogalina. Tu izčakarēji nav jāiet. Kur Vika aizskrēja? Tepat. Tepat. Kur to, kur to lašķi pišķēj? Vajag vai teņus? Ai, kur nāk līdz mums? Kur? Jo, džēl! Jo, vai jo. Sandi, bļet, tu zaie balnā. Vai ne? Man nos, slieku, tu čo? Jo, var revaivot. Tiksi galā. Nika vēl līdz. Vajadzēja man skladā sēdē. Nahu. Nevaru. Nahu, es līdu, bļet. TV blogs končas. Bum. Tā, kur ejam, Vika. Aizi, kasam iedot šito, ka... Dzirdi, Vika? Un patronus iedot. Te viņi te pat ir. Vēl viņi ir. Bļet. Net zai balna. Es nevaru. Nē, bēgat prom, bēgat prom. Mani nošā. Vika aizskrēja uz mājām izmēs. Nu, es vēl neesmu mājās. Mani jūs sākai, tu nekā nevarīt. Es arī nomuršu. Tev izpīzdo vienkārši. Nē, vienkārši nevajag šaudīties ar viņiem. Vika aizbēga, jā? Laikam mājās. A manu lūtu jau nedabūja, jā? Viņa visu, man liekas, izlūtoja, jā? Mm. Mēs īstenībā neko nepapisām, ja Vika izdzīvoja. Es eju pohu skējiem skatīties, izlūtoju. Ai, Vika laikam visu sasaivoja, jā. Nē, izlūtoju, es neko. Vaga, var ar lienu būt? Man nekā vairs nav. Iedam bruņu. Sanda, zabirai. Vienu patronu? A manu lūtu. Vienu patronu? Uj, a kā viņas? Kas nelūtoja, jā? Va? Ai, malkas. Es tu kliki bonus.
Ieram man bišķi patronu. Nice. Nē, ja viss kur? Kam? Es teicu, kur trīs lāčus dabu? Bļa, ka lašs. Tad ne, ka lašs ir, bļa, dīvains ierocis šajā spēlē. Viss labi? Viss labi, man? Ajā? Viss labi? Jā? Kāpēc tu nekrāso savu grāmatiņu? Negribēt savu grāmatu krāsot? Kas ir mums neizlūtoja, ja Vika neizlūtoja? Jā, kas smētājas ir kā. Ko viņiem bagātēja? Jā, revčikus nepaņēma. Ā, revčikus paņēma, bet tev te bruņatā vai ir lokus. Vika kokā ieskāja. Nē, es raidīju pa kokiem. Evo man ir ķīveri. Tam Vika... Ā, tev jau ir. Kas un var paņemt kas? Tās ir. Faidri. Rinči. Eku čālis skrien priekšā mums. Jā, atkal būs. Liebjam nostiņu Vika, jā? Es tā kā viņam trāpīšu. Man jau nevajag gaidīt, bet lai es ar kaut ko nokļiem. Es nemāku šo loku. Kur jūs viņu redz? Vienu čālu? Nē, viņi jau zina par mums. Ezei, bal, viņi zina visu par mums. Vika, bēc prom, bēc prom. Labi, mums vajag lūtoties, mēs jau te no mēķa neko jāatgāt. Kaušanā nebūs mūsu stiprā pusē. Oh my god! My god! Jūs nomirāt? Vai izdzīvojāt? Kas uz ir kniedās? Jūs. Ja man ir kāds no muguras nenokniedās. Oh my god! Drausmīgi! Vajag iesir uz mājām, lai nomierināšu tie kalašisti. Jā, bļa, te jau paskā viņi šauļi. Te viņi redz? Tik ir čītovskie, bļa, pīdējies. Tā ne, viņi labi spēlē, viņi ilgi spēlē šo spēlē. Kādi to labi, bļa, viņš zināja, ka es tur sēžu. Viņš mani redzēja? Savu sievu? Apgāja no dibana, paskatījās, jā, un tad gāja. Mums jau vajag arbuletu paņemt. Mums vien, vien. Tad tu vajag skrapis, ja nav skrapis. Jā, mums vajag iet pamēģināt trešo verstaku savākt. Izučīts. Ja tev nav šaujiem atrast, tad tu zinā. Tau patiņku vēl. Kurā? Tam šis te nada pisti. Nu met ārā, man tā ir. Ko viņš skatās? Es nodošu, es nomiršu. Airdropu grib iet. Ej, kas ir labāk uzkraft to arbuletus? Iesam farmoties. Nepatīk šitā spēlē. Paskā tur šaudā un šaudā. Pizduņas. Man moši iet pēc airdropu? Kur airdropu vidi? Reku, kur ir salas. Vai uzdenīt, kur ir salas.
Tu redzi? Ne, čalis visu dzirdu, bļaut. Kur Vika? Šī ir koku. Viņš aerotrop. Uz salas vai ūdeni? Per Vika. TP uzraksts ir slīdus, Vītra Vika. Viņa nerezinu, bet kalna mal. Pečku kodinās. A, es mūs iešu, bļēt, aerodropu, pofku i veķeru. Nei, pamēģini izlūdzot, varbūt aiziet. A, mūs pavizjot man. Ja tie kalašisti neatnāk. A, jūs nenāksiet, ejam mūs visi. Nav jēgas iet visiem. Jēga, kaut ko. Farmot. Ai, kas te šauj? Pa mani jau griež. Edzi? Tikas tu vietīgs skriet. Kalašisti. Nē, iet uz mājām, ne. Nenodotas mājām. Paskrienam garām vienkārši mājai. Cipa garām. Nē, kalašisti iet pakaļ aerodrom. Gondomī. Vika, ko bomzes ir uzmanīgi. Nešauj tikai. Visu bomžu aerodrom. Škuli hitu paņems. Nu, mādēl paka bomzā. Grib pagalvi? Grib pūkstiņ? Ko? Lāp? Ar paka nākmenī? O, dabūj, ir 10 dēļ. Par akmeni. Tu jau nošāvi. Kas tur, blē? Tu bija. Gan trāks. A, kur tas bija, te? O, vēl. Zirti te paku. Vēlai. Kas tur ir? Tu tur iekšā var ielīst? Ā, te bija koks. A, kā tad viņš tur tika? Mums tie kalaši. Ai, vēl vajag šītos tu salikt. Mums tādi bija. Jā. O! Šauj. Viņš ir pliks ar blētu kalašu, blēt. Ev. San. Jā. Tu jopmils, kā? Viņš no tās mājas kalašu dabūja. Blē, Vika varētu būt tagad nošaut. Blē, tad paņem pušku un ātrāk trim nošaut. Nu, nav jau stiro. Es saku, neviņu. Es mostos ne tajās gultās. Kaut kas te, blēt, šauj, kaut kas ar loku šauj. Te per kā tu cīnās daļ aerodrops? Pīdžets. Nē. Nu? Tu nevar aizteleportēt. Kas ir? Citu gribi? Jā, citu. Bija šitais jau, jā? Jā. Jā. Atkal aerodrops. Jā. Es tevi bombas reizīt kādu, kāds tu tā. Tev, tu neko nevar izdarīt. Ejam lūtoties normāli, bļiem, es te atpār tā kā... Kā tu tad vari aiziet palūtoties? Nu, vienkārši zārķi un puses skrienam un mirs. Uz kuriem? Reku, bļēt, skrien kalas. Nu, ko tu gribi? Skrien, kur gribi būt. No, reku, aiz. Reku divi gabali jau. Vika, lai nāk pie mums. Viņa var nošaut. Reku divi čukat jau. Blētu būt. Viņa skrien. Ne mani šaus. Eku, šauj nos viņam, Vika. Šauj pa viņam. Šauj, san. Nav man ar ko. Es nemaru. Ak, tur kalaši izcitir. Tur kalaši izcitir. Skrienam prom. Skrienam uz mājām. Skrienam uz mājām. Nav kalašu. Viņš skien uz mums. Skien uz mums viņš. Trīs gabali jau. Ar loku.
Šitiem arī loks ir, Vika, kas tagad priekšā ir. Priekšā, priekšā, kas ir. Aiz mājas otrā pusē. Nenodotat māju. Nošauj viņu, nošauj viņu. Nice. Pirmais cilvēks to nošauj šodien. Reku, vo, evu divi, viņi pušoli. Un es vēl nevaru paņemt, pret nolādāt. Es nemāku šaut vēl. Oh my god, kāpēc ir tik grūti šaut? Viņam du stvalkai. Šie šauji? Man iepriec ar du stvalkai. Man arī! Čēs, ieliku vēl. Vienam ieliku čēs. Sandis pa priekšu. Kā? Ir es nogāju. Es nogāju. Nogāju. Kost? Vēl viens ev, Sandi. Kost tu notiek? Nāk, vēl viens Vika, bļā. Vika, davai izmet ielā. Ne, šauj viņu nos. Viņš pušo mūs. Nē, es nevaru. Pa kreisi viņš pušo, pa kreisi pušo, Vika. Kas, kur ir kreisā puse? Galvā iedau, Vika. Bļā, man ir... Sovie pļurzalmiņu! Ņem! Lūži, ņem! Vika dzīva? No šāvā! Mums izdarīt! Paņem loku, Vika! Es nemāku šaut, man nav jēga no tā loka! Tā pie mūsu mājām notiek, kas tas ir, kāpēc pie mūsu tieši mājām? Var tu jau gribēji vārts, ka es paikotu. Nav, es nevaru, es negribu. Nav otrs. Otrs vēl palika, vajag ātri homo tiesas mājām. Bail. Vai tu homo bļēti, vēl pusti? Mums ar Viku ir, tev nav. Ai, man kaut nav. Man 26 kēdē gulta, vēl viena nola. Žvirka, es tik mēr kēdē gulta, es apot. Ātri aizlēkšu, zaķi, lēdzu, žvirka. Es negribu, es nevaru. Tita! Nu? Nu, kas ir? Tita gribu? Nē, viņš tik low palika. Kāds Laurīts? Nu, pizdā viņam ir. Bļē. Es viņam, bļē, salikšu noglas uz lauka. Labu. Nu, Mar! Es vien mums atkal visu vien. Es nevaru cīrāt. Bļē, bļē, māju! Nebļauj! Man nepatīk, ka rast ir tāda spēle, ka tikai aiztiks mums, ka vienmēr viesi visi pie manīm nāko. Es nezinu, kāpēc mani nāko. Vienkārši negribu tā spēle, lai es viņu spēlētu. Es teicu, ka es viņu spēlētu. O, priskoļu! Es viņu viņu zlomā! Es viņu nepīmēju, čo prieskoļot nāko. Čē, blē, blē, sančik! Čē, ty, blē, kamna sasīš, blē! Što ne, blē, nāko? Насрал? Сепер, кату. Эй, чё ты делаешь? Это моя дом, нахуй. Иди рейдишь в свою дом, нахуй. Я потом рейжу. А, где я? А я хочу твою, нахуй. Ёпой, мать. Вот тут дейбарь, блядь. Театр, турни, сатва. Я вот убиваю, друг мой. Обрыга. Jā, būvēju es citu dienu, nākot. Es tam briebjus jebalis dzēšu ārā un nākot. Tūda mēsla spēlē. Tu esi izrēdāju? Jebalis eju labāk spēlēt kaut kādu, bļēt, sukenlandu nekā šito sūtu galno. Tik ātri, bļēt. Vai ne? Tak teicu, ka izrēdāju. Tāpēc, ka mēs stulbā vietā pausmūvējam.
būvējam māju, bļēt, man bija kits vēl no mājas paņem. Lielu. Mums nebija resursa priekš lielas mājas. Es, bļēt, vēl būtu savu kitu paņemts, nebūtu lielāk, tu iznāk. Jā, saps. Izreidojam man pakins vēl strīmā. Tā ladna, ladna. Jā, ar akmeni. Ar akmeni man cīnīties, laikam, jā. Здорово, меня только что вынесли нахрен. Я только зашел нахуй, и меня вынесли. Вот тут давай крутой райончик. Каукуреем, каукада, для межа, цел мой, нахуй. А Вика зима, а кур виня я? Эс респауну, мать это мой. Бля, ты патвал респауну? Да, да. Ну я? Вайзи, почему? Ты вайзи, покурай, скрывай. Ā, nē. Tie ir tie! Mūsu katu, bļēt, babahali. Tu, kas babahali, bļēt, angļi. Ko viņi skrienu šitā pusē? Nu, ko es zinu, Vika, ja Vika grib. Te, klais, tie maitas. Pie manis! Piezīdušies ar visādiem gondoniem, ko es skrienu uz tavu pusi. Ar trežiem piezīdās. Palīgā. Vā. Vot viņi dvoja, vot viņi dvoja. Apskrēja vēl kaut ko cents ir atkal. Vēl trīs gabali, jobani ir at visu top setu. Elf, top setu. Visi uz mūsu māju. Kā Vita tur izdzīvi? Es nifu. Davai, ir daši. Uvis dzīvoju, es neesmu pat pie mājas. Atsūdā, atsūdā. Daši mien pietik, daši mien pietik, žalstu. Kas tu ir not? Vaļā. Mēgā. Kas tas? Davai, jēt. Tu gan dons, blē, pacel, ja nē, es tev uz dobus izārdu. Tika. Tad naš. Dobus es tev, blē, izretināšu, tā kā rebelis. Jūs esat visi stūda redam. Aizvarat savas redpals. Kāpēc te ten serveris, ev? Viss serveris, kas strīmu, kas skatās. Davai, čuvāk, ubij eti. Ubij eti. Davai. Aizvaraties redeles. Дай мне немного питона, я хочу попробовать, нахуй, я... Я нул, я ценю пашу. Не играл. Дядя! Дол, осла! Дядя! О май гад! Reku, vilks mauk. Jūs nāksiet uz tūkstus? Jūs atrās pa balpaņiem? Tur jūs. Da, golvu razbildojim. Te par dziļš ūdeni. Хорош. Аккуратно, аккуратно, вот. Там один вижу. Пизда, ё? Вига, ты мусора. Viņa rāda beigt. Sanda rāda beigt. Nāk! Tā pērk! Oh my god! Kas tūkstnes ir? Aizkalu ir kaut kādi kūti? Mūsu māja, tu, bļēt, kaut kur tūkstnes ieim, kaut kādā pakenu dzēkā. Oh, gadījums, es vienkārši nesaprotu. Jā,
Kā var spēlēt šo spēli un kas šeit ir interesants? Jūs beigtas, čel, viss nespēlē. Ar kur atnāca maukas? Man biksu nav bija atbrauks. Es gan es vienu kašu novācu Tomiku. Pēc tam otru gan tīs ar nošāvu. Es noslēgšu iepeldēšu. Tev var peldēt? Es pie mājām esmu, mēs varam aizbūvēt ciet, es dabūju 80, varam kādu izreidot. Nu tad tu ko būvējies ciet un tā pērda man? A kā es zinu to vārdu? Mēs... A kāds tavs kods ir? Tā pēr ierakstīšu restu no kods. Nu tur ir kitais. Nu, bet reid nosauc kodu savu. Tev ir inkred... ...set un kaut kādi cipari beidzās. Jā, mums te lūdzu viss smētājas. Uzraksti čatā vienu. Viens, četri, trīs. Jo. Jor. Teleportu, davai atskat. Sam. Ir. Edži kā jāpēc? Tavu to kodu jā. 15 sekundē. Es lidoju un uz ādu priku. Uz ādu. Pie mēģeriem, pie mēģeriem. O, Vika, tu pats arī. Kāpēc man šeit nerādīja? Vika sēšu mēģi. Un zamā izreidoja, visu sapizna, ble. Tie kurvas, ble. Tieši tā. Mūtāji, cits ir šās sumkas. Ko tu te centies darīt, bērniņ? Ko? Ko tu, bērniņ, centies darīt? Tu gribi saglāb mājiņu? Man arī žēl, ka tavas mājiņas apstāt. Būvē, Viki, ja centies. Mājiņu saglāb. Blek, man arī žēl. Viss sačakarēt, viss nopis. Tā, 5 kā akmenis ir mums vai koku. Koku vajag, es varu paņem kitu. Ā, ņem kitu, davai. Kas te ielagoja? Un savāc visu, kas te pa zemiem mēs. Kas tur izdevāja? Vika. Davai izmet to. Tā bija ielagaļa, točna. Pakeņ kaut kur gultu nometīšu pakeņ. Vajag šito, kas izlūtot visu? Te daudz ir. Nevaru savāc līdz galam. Ko tā Vika tur vem? Nevem tu nedzirdēt. Labi. Man ar žēl nešaudies atties, es jau lūtoju, es tev tas pievērs uzmanis. Atties, mums atties, bļēt, izpēc. Kas te šauna? Kas te, bļēt? Nifforštein. Es Nifforštein. Hev nāk. Kas? Sandu. Sandu nāk. Hela šis. Es viņam ielu šķienu būt. Kas man ir nogāma? Tīs, tu man jau. Pacels atbija. Plecieks. Jā, dažu. Atkal mani atpizdīja, blēk, sūda rastie manu.
Māji, visi. Tik žēl, visu sieniņas, visu tā Vika nesataisīja. Vika tur centās visu glābt un huj nesaglāba. Čau, ko ēdu un vēmļu un pļūtī tikai. Bo šokenes tik rīt, vairāk amatī, ko jādeda. Pas kā rīmai, abi divi. Mutes vien kust. A man vēl kēdē, blē. 100 minūtes, jop, vai mēs. Žik, žik, žik. Blē, viņi skapjas būtu. Blē. Nu ko te vecu grabažu mājas? Va. Kas tur bija? Kam tur iedava pizdžiļē? Vika ir pizdi iedava. Vika pal. Es viņu nemaz negribēju spēlēt. Vika nikna. Reporturā. Vika var ir rakstīt reporturu, ja tu slīpsvīt ar reportu uzraksti, ka viņi ar čītiem stāvīja. Uzraksti, bļā, fucking čīter! Laikam tā arī būs jādara. Kas tur pie mājas krisoja? Kā? Es nošāvu abas divas. Tu? Es jau gribēju kiloties. Ar kuru Viku? Nemūstās viņai kēdē? O, ir jau dzīve. Kur tu esi? Dzīvojat, cīnaties, bērniņi! Sargājat mājiņu! Eku ieroci vēl arī Vika paņemt jaši kā tur divi ieroči. Jā, un es tā ar viņu pašaušu, ka nu tik visi gar zemi būs. Jā, mēs gribam kaut kas ar māju izdarīt. Tā, mēs iedzēsim tabletiņi. Mums pastāstīši, blē, pasakīt, kāds jums izdusās. Jā? Iedzir, blē, pusi. Tā, te vajag tikai cirvi, Vika. Tu esi? Pake nav tā. Vajag cirvi, ejam skaldīt smārā. Paņem cirvi. Vai mačeti kaut ko tādu. Ko mēs skaldīsim? Pagad tur bija cirvis. Mājā. Evo. Oh my god! Kas tur notiek? Šito sienu vajag ātri Vika daudzīt ārā. Ev, davai, uztais man gultu uzmet vienu. Mājā iekšu. Man tik ārā. Iekšu ar mājām. Vika, uzliec gultu. Edzi to, jā, tā to sienu, jā, kur skatījies. Čedeli. To vajag daudzīt ārā. Vienkārši čaļināk pagaidu vajag. Šito? Vika, tu man uzliesi rasklu dušu. Sandi, uzliesi rasklu dušu istabā. Cik viņu ilgas paldīt? Tikai pīcis vēl nemo. Ārā rastu duškam viena mētājs, vai vienu istabā tā būt. Ir nē. Kas tu būs? Tā, es kraftoju tev, kas ir rastu dušku. O, davai, rastu dušku. Kā? Tā, es to nedeskatu, tad uztabā jāatrotums kēdē. Es pūstus. Cīnaties, cīnaties, puiši! Ņem kas, ņem kas, kas, daudz. Ko daudz? Ko kas jādaudz? Bļēd, man ir... Tikai pa trīs dienas. Kas tu vīdz? Salūza, cirvis. Šito, ko jau vēl nejādaudz? Jā, šito, ko tu darīji? Daudz, ko, ko, šito. Vajag arī šito tagad grīdu daudzīt ārā. Blē, tu ko tu vēl gribi? Blē, jā, lai no. A var palikt? Tu, nē. Kā pērauj no? Nē, nē, kas no šeienes? No šeienes jādauza. Vika dauza. Nu, brēc, jau, ka man no nav. Tu strauci no ātrāk.
Tā uz viss ir visās kaut to līdz. Vienu mārķi. Nakts nāk. Evu liesais! Evu liesais! Oh my god. Nu. Vai building tot ciet tā. Kas man neļauj? Kas tev tur ir? Davās. Lielāku. Neļauj man būvēt. Kas neļauj? Kas tev var fucking neļauj? Mešu. Nakti jau vajag, ājo, es savu dienu. Man saplīsa bruņa vai kas notika? Nu pizda māja, nu māja, beita bika nesēd ustabā, lien ārā taisa māja. Mamā, koka nekā man eksiet. Ā, man raid bloks ir. Ai, bļe, dod man. Ai, man ar raid bloks 4 minūtes vēl. Pie tam, bļe, paši savu katu reidot. Bļe, ko kāds nomaini? Tu ko, jo ko? Tā, jo iegam. Jaunas tās ir durvis kasē. Nekā kāds jāmanīja, bļēši. Nav jau mainīt. Māja, tā vecā. Māja, tā pati vecā. Pečkis. Nabaga pečkis. Jā, čau. Nē. Nu, mums, ka viņi sadiepsti? Viņi ko viņi, blēt? Viņi, tad darbos ar viņu. Pagai, ejam ārā. Ā, dā, izbrauksim kaut kur. Tagad viņu sadiept? Nu, praktiski ģērb uz lēno, jo vairāk. Ģērb uz lēno, pati uzģērbies, tad iznovedīs viņu lējā. Pagaidīsiet, ja kas. Nu, man plus mīnus, es pēc kādām 15 minūtēm būšu pie mājas. Noies, ja kas pastāvēs. Okei. Tagad ir, pagai, tagad ir 10 pāri diviem. Es kureči būšu pusē trījos pie mātas, ja? Tad uz to laiku uz pus trījiem, tad es plējā. Nu, okei. Davai. Mēr! 2 minūtes, tā ir... Tētis tev atbrauks, tātad jā, ķērpsimies. Bļe, tu var paņemt? Ķērpsimies? Jā? Medicīna kur paņemt? Medi, medi, medi. Lēsim, tas ir divi online, domāju, kur tādam... Tādi kautiņi sākās. Vai mēs mentas, ja ir dāpi? Bļet, tu zini, kas te atgāja, bļet? Tu redzēji, kas te notika? Es redzēju, jā. Bļet, tā murks, kas te bija. Vienā serverī tā nav bijis, tie kā šī. Nē? Jā. Visi prasta mūsu reidot. Evu, reku viesais, bļet, es nezinu, evu, pagātais pūdeni, bļet. Redzē? Pazdomā. Redz vēl joprojām. Bļe, tieši čo viņi... Viņš šķiel sat? Ai, ja viņš iznirs tev pa klusu. Bļe, tev vēl mūs. Nu, nu, tu vat šitā jau tu pievērsi uzmanību, tu atskies, bļe, ka la šis parādīs, kā tu būtu šaudzinās. Te ir jāspēlē vēlu vakarā, naktī, tad, kad nav online. Un zini, kas jādara? Šitā, bļe, lielā hata jāpiš ārā, tur to te hatu vai tiksim laukā. Un, bļe, visas šitās sīkās sūda būdeles. Kur tas mirējs palika, viņš nostrāga? Vai viņam, bļet, es neko viņu poņēmu. Tu ko, viņš mūs ielīda ūdeni un izgāja ārā. Reku liesai sev čolē. Kur viņš čolē? Reku, vā, te, teka. Reka laks. Vairs nečolē? Bļek, šo jāķi maidā paka. Maidā paka stā jāģi, bļek. Tu kā trīļās būt. Jā.
Хорошо, хорошо, не буду тебя трогать. Может, садить кого надо, парни? Нет, мы ждем. Вот, мы ждем рейд-блок. Катина Марда. Эй, пацаны, ланчай за ту айру, трёх фага, да. Да, нас зарейдили, отбили обратно. Пацаны, лай за пизбера идёт ту айру. Не, чувак, мы, блядь, зарейжены только что. Кас, узнал, это 6 секунд. Эй, блядь, кого-то сорло купишь. Сам бежал. За камнем, за камнем, за камнем. Так, это или гитарик? Нет. Дал чёрт, that's your mine. Yeah. Up there, dude. Hey, look. Money, yeah. Settle the net. Yeah. He's not so fucking bulk in me. Cassie, I'm being cheap. There's 12 on you. Hey, this shit at the mouth of this spot. Что, бак, факин бул, пора. Факин. Нахуй ты не мог, блядь. Конечно, пизды, нахуй, локус. Мам, сгребай. Нем кассы. Нем кассы. Шитла, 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 шитла. Ну и? Вырлай, стал, пизды, шитла, сет хоми. Уэ? Сет хоми уставит, а. Пизды, мать, после. А то сколько тут хуево три огольника? Да и камень пользуется. Блядь, каста стал фундамент, блядь, заебал, нахуй. Ай, да пиздор там вам сет хоме, мон, что пар с тобой. Не ставай, просто зай. Нахуй стал. Кась, не ставай. А, мой, понятно, не ставай. Нахуй не вай. Es jārā, bļa. Kaut kāds huiņas set komis. Pizdu. Ei! Atas ies! Tevi reidos, tu tāpat nevienu praisi. Vai tagad hītru mēli būt? Tā vīta jau to ne? Nespēc? Tev, tu sairā, bļa. Nokrata sendi. Es eju pats. Žirdēji, ja ne? Ej, kur ir? Nekas. Ir, tu redzi? Ej, kur aiz muguras, redzi mums? Tā, tur arī kāds aizraži. Tur bija aira drops, reku pie tās sāna. Reku vēl viens vēl. Bet tur nav tavu pietu. Nē, tur nav pareizi. Izzalu panies. Kas te tos aerodropus sauc? Tur jau es neiešu gan pārkārt. Jūs dirzni. Nu mēs te pat ārā. Nu mums tagad vajag, kroči, trešo workbenču, mēs varam izučīt, kroči, explosive ammo un raidot. Raidot? Te nav pa dienu, ko jēg raidot. Te tikai vakarā. Normāli. Reku aerodropu. Izmetam? Jā. Tu jau kuro reizi izmet aerodropu? Tur kāds dzīvo vai kas tur ir? Tieši tajā pašā vietā.
Tu par cīnu? Jā. Nu. Tur jau kurai šaira drupski. Tad... A tūreles, bļēt, Sandi, tūreles nav? Tūreles! Tūreles! Es eju lūdzu. Tā svarī var uzvīst. A kurā var izvīst? Uizin, bet neatceros. Man jau vajag? Pēkšņi, tad skaršu bija mūs. Viņš aizpisa kukas. Re, kur viņš ložņā lūbaks. Nē, kā es labi pīzni jāpšanā. Vazājā. Kas tam kāju? Tā bota pār. Broči, es atstāju, jā? Evo. Man vajag uz tādu laiku atstāju. Ko? Nomučījos. Cīnēs, jā. Man vajag apiet. Un ko vajag? Nē, kas izbļaģ? Nē, pizdā, viņam vajadzēja ten... Nu, kur var lielāks ģēnijs būt?
Stabļa pzāpes. Piz! Sāpes tīkuņam vajag. Mamma! Es nezinu, sāpēt. Gigi!
Labdien! Es ļoti atvainojos par nērtībām. Tā, pagaidi. Šajā vakarā. Labi, pagaidi. Kur tu biji aizskrējis? Es? Priant remove... Nē, šau. Kā... Jūs vispār vienalga bija, kad es biju pazudusi, ja? Uj, ne pazudusi, bet nerunāju. Es tevi saucu. Jā, mēs visu laiku ar tevi runām. Bet jums bija vienalga par mani? Priend, atzi, vītas, tāta, da. Tas tīk. O vas uža je imeica aktivnosti zapros na družbu. Tev jāceptu ar družbā, tev jau zakstē. Es akceptoju, man ir limits, jau es vairāk nevaru. Mēs trietā nevaram. Uzraksti remove manu vārdu, tipa. Uzraksti remove manu vārdu. No, ko jūs te mēģināt izdarīt? Tak viņš man nav draugos, es viņu izkikoju ārā, tāpēc, ka viņš man traucēja, es viņu nomāju. Ieraksti savu vārdu, nevienam. Nu, man viņš ir draugos. Kas te notiek ar mūsu māju? Mani var ievai. Kasi pāji malā! Ļaņēja pastroja. Oh my god! Kāda pastroja? Ko es te izdarīju? Izdēs mani no draudziem un tieviena atkal. Bet izdēs! Nu, noteikti jārēt. Nē, 15 sekundes jāgaida. A, kas šeit notiek? Kas te notiek? Te mums viss izpildoja. Paņēma tirsā. Pakaļāja priekšāja, kur tik nepaņēma. Es negribu spēlēt šito rastu. Negribu. Tagad tik sapratu. Es jau negribēju viņu no paša sākuma. Ko? Jau no pirms sākumiem es viņu negribēju. Es jau viņu zinu, jau... Nē, par velti man Steamā tagad viņa... Nē, par velti Steamā man tagad viņai ir uzliks gavno review. Kas tu šaudā? Pa kam šitā gulta? Tu tikai viena gulta ir? Tā ir mana. Sev tikai uzlika gultu. Es neliku. Tā mums izdzinārā, pareizi kaut kā. Man šķiet, ka tā ir kaša gulta. Tava stāvēja pie durvīm, mana pa vidu kaša pēdējā stāvēja. Nu, bet tā jau arī bija. Tava bija pie durvīm. Mana bija pa vidu, kas ir pēdējā. Es atdevu kasim gultu pie durvīm, kas bija mana. Ā, tu atdevi. Šito te...
tev. Nu davai atsūti man to, bļe, tad tu krei. Kas ir ņem? Ā. Vien, a, d, d. Man iet. Kas ir spaļņi? 3, 6. A ko man ar to spaļņi? No. Triņās. Raid block! Limits. Man ir druzēji limits. Saprot, es vairs nevaru vēl. Tu neesi removojis manu veco. Nu es izremovoju, jopam. Nu iešai man galvā, ja jau izremovoju. Ja? Izremovoji? Ko tu izremovoji? Ko? Nu kā te es varu izremovot pas? Kroči šā visu izdarīšu. Es tu nu gribat spēlēt to rastu nopietni. Es jā. Saku, kā klasētā? Kroči, kas vadi šito raksti slīpsvīta re... Jā, es ierakstīju un man Čiks. Pateica. Labi, tad jūs spēlējat divatā, es negribu vairs spēlēt. Labi, ka tā. Kāds tavs čīniešu vārds ir jārami? Kāds tur sakars ar čīniešu vārdu? Nav, viņam ir te šitajā spēlē, viņam ir inkorekt kaut kas. Nu nē, jāraksta ar čīniešu vārdu. Nu un kā viņi uzrakstīt? Pasaki. Pastrojek kaut kādu, izslēdzu kaut kādu. Man režīms pastrojek, iedu āmuras, izjaukšu visu māri. Nu bet tas jau... Uzraksti. Vrie... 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 Mo... Ve... Op. Ko tagad 16 sekundes gaidu?